Re, viss ēters ir te! Energoresursu cenu kāpums un darba spēka izmaksas ir tikai daļa no faktoriem, kas likoši ūdens saimniecības uzņēmumiem visā Latvijā regulātoram iesniegt jaunos tarifu projektus ar vairāku 10% pieaugumu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas novērojumi liecina, ka ūdens apgādes un kanalizācijas tarifs, skaitot kopā, tuvojas 4 eiro par kubikmetru ūdens. Un tie gan solīts, ja energoresursu cenas samazināsies, iedzīvotājiem pārmaksāto naudu kompensēs. Un par visu plašāk Iļas Kozina sižetā. Šajā Latvijas kartē jūs redzat 13 pašvaldības, kurās ir plānots paaugstināt ūdens saimniecības tarifus, ūdens apgādes tarifu un kanalizācijas tarifu. Piemēram, daļā Mārupes novada plānotais kanalizācijas tarifs būs 2,75 eiro par kubikmetru, ūdens apgādes tarifs 1,14 eiro. Lielāka maksa par kubikmetru sagaida Ventspils novada iedzīvotājus. Tur prognozētais kanalizācijas tarifs ir pat 3,22 eiro par kubikmetru, bet ūdens apgādes tarifs 2,15 eiro par kubikmetru. Taču šie skaitļi vēl var mainīties, jo regulātoram ir vismaz 90 dienas, lai izskatītu uzņēmumu iesniegto tarifu projektu. Ventspils novadā plānotā ūdens saimniecības tarifa paaugstināšanas pamatā ir darba spēka izmaksas. Tajā pat vēl nav ierēķināts energoresursu sadārdzinājums un minimālās algas celšana, skaidro uzņēmumā VNK servis. Pagaidām izmantotās tehnoloģijas, lai uzturētu ūdens vadus pietiekamā kārtībā, kā arī attīrītu, nodrošinātu šo te notekūdeņu attīrīšanu. Nu, šīs tehnoloģijas ir tādas, kādas viņas ir, un tas manuālais jeb darba spēka resurss ir viņās nepieciešams. Šajā tarifu projektā, kurš vēl mainīsies, ir lielākā izmaksas sadaļa patiesībā sastāda darba spēks. Ūdens apgādes un kanalizācijas tarifu ietekmē vairāki faktori. Tās ir jau minētās energoresursu cenas un darba spēka izmaksas, kā arī infrastruktūras remonta izdevumi, kapitāla izmaksas, nodokļi un citi. Piemēram, BNK servis cer, ka optimizējot uzņēmumu resursus, tarifu vēl izdosies samazināt. Savukārt Latvijā kopumā arvien vairāk ir jūtama tieši energoresursu ietekme uz tarifiem. Lielākā ietekme ir bijusi tieši energoresursu cenu izmaiņām, jo ūdens saimniecības pakalpojumu nozare ir ļoti energoietilpīga, līdz ar to nepieciešama elektroenerģija, degviela, gāze, kurināmais. Līdz ar to arī šīs izmaksas sauc. Iepriekšā gadā energoresursa izmaksas spēkā esošos tarifos veidoja vidēji 13% no eksploatācijas izmaksām. Taču šogad tie jau ir 20 līdz 50%. Un ir saprotama attiecīgi komersantu nepieciešība iesniegt jaunus tarifus. Tarifu projektos ir ierēķināts arī valsts energoresursu sadārdzināšanās atbalsts. Turklāt, ja cenas, piemēram, elektrībai pēkšņi samazināsies, uzņēmumiem tas uzreiz būs jāatspoguļo tarifos. Ir iestrādāti instrumenti, kur attiecīgi komersantam ir maksimāli ātri jāiesniec tarifs, kurā ir pazemināta šīs cenas, ja tās ir pazeminājušās. Un arī vēlāk komersanti caur neparedzētajiem izdevumiem, neparedzētajiem iemaksām lietotājiem atmaksās, ja būs gadījumā kāds periods nostrādāts faktiski ar zemākām cenām nekā bija paredzēts tarifos. Iepriekšējos gados vidēji gadā regulātors apstiprināja no 8 līdz 10 ūdens saimniecības pakalpojumu tarifu projektiem. Šogad Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir izskatījusi jau 53. Runa ir tieši par ūdens apgādes un kanalizācijas tarifu. Par ūdens sasildīšanu jāmaksā atsevišķi. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.